Ķīmijai Latvijā ir plašas iespējas, gan darba ziņā, gan izglītības. Un kas šobrīd svarīgi, farmācijas un ķīmijas uzņēmumos ir prasmīgu un zinošu darba roku trūkums. Tātad segmentā, kur ir vislielākais bezdarbs, jauniešiem līdz 25 gadu vecumam ir labas iespējas gūt zināšanas, profesiju un darbu. Olainas mehānikas un tehnoloģijas koledžas audzēknis Elvis Klaucāns šobrīd gatavojas savu prasmju un zināšanu pārbaudei pirms darba gaita uzsākšanas. Es domāju, ka nevajag baidīties no nekā, ne no eksaktajām zinātnēm, tas ir tāda priekšmeta kā ķīmija, protams, mēs esam ķīmijas skola šeit, fizika, matemātika, jo, kaut kādā veidā Latvijā ir izveidojusies tāda situācija, ka visi mēs gribam būt juristi, visi mēs gribam būt advokāti un tā tālāk, bet cik tad īsti mums to profesionālu advokātu šiem 2 miljoniem cilvēku vajag? Tomēr mums vajag kaut ko, kas ražo, kas eksportē, kas nes Latvijai kā valstī peļņu. Tātad ķīmija īstenībā ir viena no tām zinātnēm, kas spēj to darīt. Olainas mehānikas un tehnoloģijas koledžā ir iespēja arī gūt augstākās izglītības pirmo pakāpi, un Elvis Klaucāns ir pārliecināts, ka turpinās mācības tieši šeit. Olainas mehānikas un tehnoloģijas koledžā mācās ap 500 audzēkņu no visiem Latvijas reģioniem. Šeit ir dienesta viesnīca un laba sporta bāze, iespējas saņemt labu stipendiju, rast kontaktus ar Skandināvijas, Vācijas un citu Eiropas valstu studentiem, kas studē ķīmiju. Un galvenais mūsu misija ir sagatavot zinošus speciālistus Latvijas darba tirgumu, vadošajiem ķīmijas un farmācijas uzņēmumiem Grindex, Silvanols, Bioventa un daudziem citiem, tā saka direktors. Tāpēc radīt arī īpaši jauna programma, kurā mācības sāksies jau janvārī, bet dokumentus var paspēt iesniegt līdz 21. decembrim. Sadarbībā ar Izglītības zinātnes ministriju, Valsts izglītības attīstības aģentūru ir projekts tieši jauniešiem vecumā līdz 25 gadiem, kuriem nav izglītība, kuri ir bezdarbnieki, kuri vēlās pārkvalificēties, tiek aicināti mācīties pusotra gada laikā, lai iegūtu kvalifikāciju ķīmisko procesu tehniķis. Jaunieši ir sapratuši, ka ķīmijai ir lielisks nākotnes perspektīvas Latvijā, tāpēc interesi par šo koledžu pieaug un tāpēc nenokavējiet dokumentu iesniegšanu. Šajā mācību gadā mēs bijām ļoti patīkami pārsteigti, ka programmā biotehnoloģija, kur uzsāka mācības jaunieši pēc 9. klases, mums bija konkurss 2 jaunieši uz 1 budžeta vietu. Tas mūs ļoti iepriecē, un es arī aicinu visus nebaidīties no vārdiem fizika, ķīmija, matemātika, jo, lai mēs būtu kvalificēti speciālisti, inženieru zinātņu pārstāvi, mums ir jāzina šīs pamatņu zinātnes. Tātad, Olaina ir tikai pusstundas brauciena attālumā no Rīgas, un te jūs gaida.